Re, viss ēters ir te! Vairāk pasākumu energoresursu cenas kāpumu šoka mazināšanai uzņēmējiem būs, tā vienojušies valdība veidojušie politiķi. Viens no pasākumiem – obligātās iepirkumu komponentes, jeb OIK atcelšana, mazinās rēķinus arī mājsaimniecībām. Līdz ar to kopējie finanšu resursi, kas tiks rezervēti energocenu kāpumu kompensēšanai, ir pieauguši līdz 650 miljoniem eiro. Vienošanās vēl jāapstiprina valdības sēdē. Stāst Ģirds Zvirbuls. Valdošo partiju pārstāvi sadarbības sanāksmē šodien vienojušies par trim atbalstu veidiem. Pirmkārt, elektroenerģijas lietotājiem, gan mājsaimniecībām, gan uzņēmumiem, elektroenerģijas rēķinos vairs netiks piemērota obligātā iepirkuma komponente. Valdība jau iepriekš bija vienojusies par pakāpenisku OIK samazināšanu, bet energokrīze piespiedusi to darīt ātrāk un izlēmīgāk. Faktiski līdz ar to arī likvidējot OIK samaksu mūsu patērētājiem un tiekot vaļā no šī maksājuma, kas pirms gadiem jau tika pieņemts samērā sakropļotā veidā, un mēs tagad no tā pilnībā atbrīvosimies. Otrkārt, elektroenerģijas rēķinos juridiskām personām vairs netiks piemērots sadales tīkla tarifs. Tas attieksies ne tikai uz uzņēmumiem, bet arī slimnīcām, skolām un citām iestādēm. Un treškārt, energo ietilpīgiem uzņēmumiem tiks piešķirts īpašs atbalsts grantu formā. Uz to varēs pretendēt galvenokārt ražojošie uzņēmumi, kuru kopējos izdevumos vairāk nekā 10% sastāda energoresursu izmaksas. Un tikai gadījumā, ja konkrētā energoresursa cena pieaugusi vairāk nekā 2 reizes. Plānotais kompensācijas apmērs aptuveni 30% no sadārdzinājuma. Lemjot par atbalsta piešķiršanu, tiks vērtēti arī uzņēmuma īpašnieki un vadības sastāvs. Valsts atbalstu nebūtu saprātīgi izmaksāt personām, kas ir saistīts ar agresoru valsti vai, protams, sankcionētas personas automātiski neko neseņem. Uzņēmēji atbalsta pasākumos bija lūguši arī samazināto pievienotās vērtības nodokli atsevišķām pārtikas produktu grupām un ēdināšanai, kā arī pārskatīt akcijas nodokli degvielai. Taču koalīcijā par to vienoties neizdevās, jo pret jebkādu nodokļu samazināšanu stingri iebilst finanšu ministrs. Par šādu risinājumu, kas ir PVN samazināšana, patreizējā situācijā vienošanās nav. Un, kā mēs redzam, piemēram, no dažu PVN samazināto likmēm, tas nekādā veidā neietekmē cenu. Latvijas darba devēja konfederācijas pārstāve Līga Meņģelsone vērtē, ka OIK un sadales tarifa izslēgšana no rēķiniem būs tikai simbolisks atbalsts. Vislielāko cerību uzņēmēji saista tieši ar grantiem energo ietilpīgajiem ražotājiem. Šobrīd ir absolūti nenormāla situācija, ka lielajiem uzņēmumiem viņi ir spiesti slēgt šos energo līgumus pat uz 1 mēnesi, faktiski vispār nesaprotot, kāds būs aiznākamais mēnesis ne cenā, ne arī pieejamībā. Galīgo lēmumu ministru kabinets varētu pieņemt valdības sēdē pēc 2 nedēļām. Kopējais uzņēmumu atbalsta pasākumu apmērs tiek lēsts 233 miljonu eiro apmērā. Tātad kopā ar mājsaimniecībām jau piešķirtajiem 430 miljoniem eiro, valdības atbalsts nākamajā apkuras sezonā pārsniegs 660 miljonus eiro. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.